Martīna Gulies. Māte? Jā. Es esmu māmiņa, tā ir mana guli meitiņa. Māte jau divas stundas dzied meitiņai šūpju dziesmi. Ai, Anci, ai, soldā mieziņā. Pagai, es pieņemšu to mīļāk, ja? Ai, Anci, ai, soldā mieziņā. Palīdziet, kā ir vārdi tālāk. Māmiņ tevi auklē vieglā rociņā. Māmiņ tevi! Mēs, kāpēc tu neguli? Kāpēc tu neguli? Māmiņ, es saprotu, tu dziedi skaisti, bet es gribu gulēt. Piedāvāja Apinītis Premium. Nā, kā saukts?